Rīgai. Bet nu pārceļamies uz Rīgas domi. Darba bez atskaitēm un nepareizi noformēta darbu veikšanas sistēma, kas Rīgai nesusi vairāku miljonu eiro zaudējumus. Tā pilsētas izpildu direktors raksturo iemeslus, lai atstādinātu Rīgas satiksmes departamenta vadītāju. Atstādinātais lēmumam nepiekrīt, nosaucot to par personīgu un politisku izrēķināšanos. Un arī par to stāsta Kriškairis. Jānis Vaivots Rīgas domas satiksmes departamentu vada apmēram 2 gadus. Vadību viņš pārņēma no iepriekš atstādinātā Vitālija Reinbaha rokām, šo 2 gadu laikā turklāt tā arī nekļūstot par pilnvērtīgu departamenta direktoru. Vaivots savu darbības laiku bija tikai pienākumu izpildītājs, bet nu, ticis atstādināts. 31. maijā es saņēmu trauksmes cēlēju ziņojumu. Ar to iepazīstoties, es secināju, ka tie argumenti, kas tur minēti, ir nopietni, tur minēti fakti, tie ir pamatoti arī ar dažādiem aprēķiniem. Pilsētas mērs runā par ziņojumu, kurā uzskaitītas vairākas nepilnības satiksmes departamenta darbā. Ar tām iepazinies arī pilsētas izpildu direktors Jānis Lange, secinot, ka pārkāpumi ir. Lai tos medijiem izskaidrotu, viņš ķērās arī pie schēmu zīmēšanas uz tāfeles. Tas, ko mēs esam konstatējuši, ka vismaz 6 objektos ir veikti asfaltēšanas darbi šādā apjomā, bet ir pieliekoti šis izcenojums un šis izcenojums. Un tādā veidā ir vairāk kā 100 000, kas ir konstatēti, kas nav izlietoti saimnieciski. Bez Vaivoda atstādināts arī satiksmes infrastruktūras pārvaldes direktors Andrejs Urtāns. Pilsētas izpildu direktors precīzu summu neatklājot skaidroja, ka fiksētie pārkāpumi pilsētā ir radījuši vairāku miljonu eiro zaudējumus. Savu vainu neatzīst pats Vaivots. Es uzskatu, ka šī ir ļoti neprofesionāla, politiska un personīga izreikināšanās ar mani un mana vadītā departamenta darbiniekiem. Turklāt faktiski tas ir ilgstoša mobinga rezultātā. Pret sevi vērstā mobingā Vaivots īpaši vaino pilsētas izpildu direktoru Jāņa Langas padomnieku Māri Knoku. Kā stāsta pats Vaivots, iemesls strīdam varētu būt Rīgas domas tiesvedība ar bijušo departamenta vadītāju Reinbahu. Cik es sapratu no Knoka kunga, tas ir vērsts attiecībā uz iepriekšējiem iesniegtajiem dokumentiem strīdā ar Reinbaha kungu, kur viņa ieskatā man vajadzēja viltot dokumentus un neiesniegt dokumentus, kas ir iestādes rīcībā par Reinbaha tiesvedību. Vaivoda atstādināšana iespējams varētu ietekmēt arī esošās Rīgas domas koalīcijas darbu. Ja viņa atstādināšana atbalsta Rīgas mērs Mārtiņš Štaķis, tad viņa vietnieks satiksmes jautājumos Vilnis Ķiršs no Jaunās vienotības šo atstādināšanu nosaucas par nepamatotu un pat kaitniecisku. Turklāt, kā sacīja pats Ķirstis, šis nesot vienīgais iemesls, kas koalīciju sašķobīs. Krišs Kairis, Alvis Peršavics, Latvijas televīzija.